Šogad iekšzemes koprodukta pieaugums varētu būt 1,4%. Šādu prognozi izteicis Latvijas Universitātes produktivitātes zinātniskais institūts. Ekspertu vērtējumā lielāku pieaugumu kavēs inflācija un arī ģeopolitiskā nenoteiktība. Institūta arī norāda, ka straujais algu kāpums inflācijas dēļ varētu pasliktināt Latvijas konkurētspēju. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Vērtējot ekonomikas attīstību un riskus, ir gan labas, gan sliktas ziņas. Eksperti norāda, ka vislielāko satraukumu rada inflācijas izraisītais algu pieaugums, kurš nedodas roku rokā ar uzņēmumu produktivitāti. Vaina nav algai, vaina ir produktivitāte. Produktivitāte ir jāaug straujāk. Mūsu ekonomika trūkst kvalificēts darba spēks. Tas ir viens, un pat nekvalificēts trūkst. Un līdz ar to tas piediens uz ienākumiem ar vienu pieaug, ja, un cilvēku tāpat nepietiek. Mūsu tautsaimniecība arī trūks investīcijas un inovācijas, tā ir skaitā cilvēku kapitāla. Pirmās pazīmes, par ko mums būtu jāuztraucās, ir jau eksporta apjoma samazināšanās. Tas ir mūsu ekonomikas viens no lielākajiem dzinējspēkiem. Zema produktivitāte nenozīmē, ka Latvijā ir slinki darbinieki. Produktivitātes līmeni ietekmē uzņēmuma izvēlētais biznesa modelis un arī uzņēmuma lielums. Jo mēs spējam labāk un dārgāk pārdot, tas nozīmē tuvāk galu patērētājiem, jo mums ir augstāka produktivitāte. Ja mēs tikai ražojam, bet pārdošanu outsourcējam kādam ārzemēs, tad mums parasti ir zema produktivitāte. Piemēram, Lietuvā un Igaunijā ir lielāka apjoma uzņēmumi ir lielāki. Bet viss nav slikti. Vērtējot dažādas nozares un to attīstību ir arī iepriecinoši rādītāji. Piemēram, gadu laikā digitālā nozara augus par 12%. Tāpat arī nākamo divu gadu laikā dāsni būs Eiropas fondi. Institūtā norāda, ka šo iespēju nedrīkst laist garām. Jebkura krīze ir jāizmanto kā iespēja. Un šobrīd mums ir ļoti daudz nišas, kuras Latvija vajadzē aizņemt. Un tas viss ir jāizmanto strauji, bez tām atsevišķās jomās jau tagad ir paredzēts Eiropas Savienības atbalsts. Jā, jau ir pieņemtas direktīvas, piemēram, par tā pašu čipu ražošanu. Un kā lielākās nozeres, kurās varētu būt strauja attīstība nākamo gadu laikā, eksperti redz militāro industriju un visu, kas saistīts ar digitālo pasauli, ieskaitot mikročipus. Dāvids Frenefelds, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.